Igauņu laikraksts Postimēs pagājušās nedēļas izskaņā vēstīja, ka mangānu saņemšanā Krievija gandrīz pilnībā paļaujas uz importu, jo metāla ieguve valstīm nav attīstīta industriālā līmenī. Mangāna rūda tiek izmantota augstas kvalitātes tērauda ražošanā, kas savukārt nepieciešams ieroču stobriem, bruņmašīnām un kāpurķēdēm. Lai šo materiālu Krievijā nogādātu, piedalās arī mūsu valsts, tai skaitā Latvijas dzelzceļa koncerns. Tajā skaidro, ka uzņēmums būtu gatavs pildīt jebkuru lēmumu no augšas, taču paši apturēt kravu pārvadāšanu nevarot. Gan Latvijas dzelzceļš, kā LDZ Cargo akcionārs, gan pats LDZ Cargo, tātad valde padome, īsti šādas lēmumus nevar pieņemt, ja sadarbība ir juridiski pamatota. Ja ir šie juridiski ierobežojumi, tad, protams, viņi šādu sadarbību nevar turpināt, bet ja juridiski ierobežojumi nepastāv, tad attiecīgi lietojot šo te krietni rūpīgu saimnieku principu, viņiem šī sadarbība principā ir jāveic. Turklāt bez likumā ierakstīta lieguma nevar to ļaut darīt arī citiem komersantiem, izmantojot Latvijas dzelzceļa sliedes. Valstiskā līmenī aizlieguma noteikšana un izpilde būtu divu ministriju paspārnē, kura politiskie vadītāji šodien atbildību par to, ka pašlaik ierobežojumi mangāna rūdai nav, faktiski liek viens uz otra pleciem. Mēs jau pagājušajā mēnesī sākumā devām ziņu visām ministrijām, lūdzu ieteikumus, ko vajadzētu iekļaut nākamajā Eiropas sankciju kārtā. Nāca atbildes, mangāna rūdas tur nebija, tagad satiksmes ministrija iesaka šo. Attiecībā uz stratēģisko preču apriti. Atbildīgā institūcija ir Ārlietu ministrija, kur ir speciāla strateģisko preču aprites kontrolas nodaļa. Satiksmes ministrijai šādi instrumenti nav, bet no savas puses mēs esam nekavējušies gatavi šādu veidu lēmumus nozarē ieviest. Attiecīgi pārtraukt jebkādu veidu pārvadājumus, līdz ko ir vai no nacionāla vai no Eiropas līmeņa lēmumi. Atbalstot Ukrainu karā pret Krieviju, vairāk Latvijas privātie uzņēmēji apvienojušies organizācijā Uzņēmēji mieram. Tās pārstāvis Jānis Taukačs uzskata, ka šāda situācija dara kaunu Latvijas valstī. Tāda situācija nevar būt vispār, es nesaprotu, kā valsts uzņēmums, valsts kapitāla sabiedrība var turpināt jebkāda veida darbība ar Krieviju. Šobrīd mēs runājam par privāto kapitālu uzņēmumiem, kad mēs vēl projām redzam, tās tendences ir saglabājušās negatīvas, un tikko bija kārtējais ziņojums, ka eksporta apjomus Krievijai atkal ir pieauguši. Tad ja valsts sektors turpina rīzēties, tad ko mēs varam no privātiem prasīt? Taukači ieskatā tirdzniecība ar Krieviju šobrīd būtu jāpārtrauc vispār, juristam paskaidrojot, ka šāds solis neatstātu milzīgu ietekmi uz Latvijas ekonomiku. Krišs Kairs, Ivars Žepīckis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.